Sveiciens jau oktobra super bingo pirmajā raidījumā. Nu, ko jāpiekrīt tam, ka rudens lēnā garā jau sāk pārņemt mūsu prātus un arī ģērbšanās stilu. Bet man ir liels prieks par to, ka neskatoties ne uz kādiem gada laikiem, ir tomēr lietas pie mums, kas ir un paliek nemainīgas. Labrīt, Armanda. Jā, par ģērbšanās stilu es tev piekrītu, bet viena no šīm lietām, kas paliek nemainīga, pilnīgi noteikti ir tradīcija. Svētdienas rīts pavadīt lieliskā super bingo kompānijā, priecājoties par super bingo momentiem. Turpināsim ar kādu ļoti noderīgu informāciju visiem tiem, kuri piedalās šīs nedēļas skaita loterijas super bingo izlozē. Tātad super bingo uzkrājums uz šo nedēļu ir 252 tūkstoši eiro, un to izspēlēsim līdz 41. Robežbumbiņai. Ja šodien tiks lēmēts super bingo uzkrājums un veiksminieka kvītī būs spēlēts gan Jokers, gan Jokers 7, tad papildus super bingo uzkrājumam šis veiksminieks lēmēs arī sapņu māju, kuru uz viņam piedarošas zemes uzbūvēs somu māju. Sākam šīs nedēļas skaita loterijas super bingo izlozi. Pirmais skaitlis. 38. Turpināsim vēl ar 9 skaitļiem pirmajā kārtā. Tad arī pirmā atlases spēle un pirmā auditorijas spēle. 19. Skaitlis 19. Turpinam atzīmēt. Vai pareizāk sakot, sākam atzīmēt. 44. Ja šie te izlozētie skaitļi ir atzīmēti jūsu kvītī, kas iegādātu uz šīs nedēļas izlozi. 52. Nu, es zinu, ka daudziem no jums ir iemīļoti savi skaitļi, sava. 46. 20 iemīļotāko skaitļu kombinācija no 75 daudz izvēles. 47. Nejaušības principu vai uzspēlēt ātru spēli. Kāds iespējams 24. Izmanto iespēju uzspēlēt daļējo ātru spēli vai uz vienas, divām vai uz maksimāli piecām. 75. Ar pieciem variantiem uz vienas kvītes, tā kā šādas te iespējas jums ir. Un, protams, ka 36. O, pirmais centrs jau ir atminēts, lai mēs par pirmo centru saņem viens spēlētājs. 68. Un noslēdzošais skaitlis pirmās kārtas beigās ir 68. Tātad par pārējiem notikumiem, par ko es jums gribu pastāstīt nākamajā kārtā. Tagad pievēršamies pirmajai atlases spēlē. Ko, draugi, es domāju, ka tūdaļ pat arī sāksies tas mirklis, ko mēs visi šeit Super Bingo studijā saucam par Super Bingo momentu. Un to piedzīvos katras komandas viens dalībnieks, kurš tiks izlozēts uz Neon spēles atlases spēli. Komandas bankās, kā vienmēr, raidījuma sākumā, pirms atlases spēlēm, pirms auditorijas spēlēm ir ieskaitīti 200 eiro. Nu, lai jums veicas šais te komandas bankas tikai un vienīgi aizvien vairāk un vērtīgāk palielināt. Sākam atlases, Krista! Aiziet, veiksim izlozi, lai noskaidrotu tieši tajā, kuri četri dalībnieki pievienosies Neona spēles atlasē. Un tie būs katras komandas dalībnieki ar kārtas numuru 5. Veiksim visiem dalībniecēm, sākam atlases spēli. Un pirmā nāk lielā komandas dalībniece Antoņina Dovāne no Ķekavas. Antoņina ir pensionāre, kuras sapnis būtu laimēt automašīnu. Viņai patīk dārza darbi, skatīties un spēlēt super bingo. Savukārt iemīļotākās ģimenes tradīcijas un svēki ir līgo svēki un Ziemassvētku svinēšana. Tā, nu tad pirmā izvēle no 4 žetoniem. Divos ir naudas laimesti 300 un 400 eiro. Un divas iespējas būs uzspēlēt neon spēli un pacīnīties pat par 10 tūkstošiem eiro. Grūta izvēle. Drīkst? Jā. Un? Šajā rītā ir laimēti 300 eiro. Jūs zināt, kā pie mums nokļūt. To mašīnu atliekam uz nākamo reizi. Labi. Sarunājuši. Jūs varat doties pie savas komandas. Komandas bankā ieskaitīti 100 eiro, bet todaļ pat mēs sagaidām jau dzeltenās komandas dalībnieci. Un tā ir Vēsma Akmentiņa no Skrīveriem. Vēsma saka, ka ir spēle super bingo fane kopš tās sākuma. Sākums ir, turpinājums sekos. Tātad, lūdzu, jūs izvēli. Un izskatās, ka jā, jūs kļūstat par Neon spēles pirmo dalībnieci. Lai veicas jau kā spēlētājai pie Neon spēles iekārtas, kā veiksies spēlētāji, mēs redzēsim pēc mirklīša, bet tagad laiks sagaidīt sarkanās komandas dalībnieku. Un tas ir Ainārs Graudums no Cēsīm. Ainārs saka, ka viņa dzīves moto ir visus darbus izdarīt precīzi un akurāti. Tāpat arī esot ar super bingo precīzi aizpildīt kuponu un piemeklēt TV ciparus. Tāpēc arī viņš šorīt esot studijā super bingo atceras centīgus skolēnus. Nu, lieliski. Nu, tagad tā izvēle paliek starp diviem žetoniem. Vienā ir 400 eiro naudas laimests,
un iespējams kļūsiet par otru neonspēles dalībnieku. Un kļūstat par neonspēles otro dalībnieku. Apsveicu! Tātad abi spēlētāji pie neonspēles iekārtas mums ir noskaidroti, un tagad sagaidīsim 400 eiro laimesta ieguvēju no zaļās komandas. Un aicinām Gunāru Astiču no Dalgas. Gunārs ir sliežu ceļu brigadieris, kura tāda tradīcija katru nedēļu ir iegādāties vienu super bingo biļeti, bet vēl Gunārs aizraus arī ar makšķerēšanu un medībām. Nu, lieliski. Nu, intriga beigusies ir. Jūs uzreiz ņemat cieti, ja? 400 eiro. Bet labi, ar kādām sajūtām jūs braucāt uz studiju šorīt? Nu, vienmēr kaut kāds kreņķis. Kreņķis? Un vai šis kreņķis mazinājās, ko zinājāt, ka 400 eiro laimēt ir? Nu, cerams, ka viss būs labi. Viss būs labi, jā, bet jūs jau zināt, kā jāizvēlās tās iespējas un nokļūt pie mums studijā. Un gan jau varbūt kādreiz atkal tiksim. Ja nē, tad svētdienas rītos kanāls TV3. Es jau vienreiz biju, manis esmu šeit Ford Focus uzgriezis. 18. Gadā. Brīnišķīgi! Tad jau jūs zināt, kāds jau mūs var nogļot. Lai jums veids! Paldies šajā rītā 400 eiro. Komandas kontā vēl 200, bet tagad gan laiks ir uzspēlēt neonu spēli. Jā, tieši tā. Aplausiem skanot arī šajā rītā tiks izspēlēta neonu spēle. Pie spēles iekārtas blakus gan Vēsma, gan Ainārs. Tātad uzsāksim spēli tieši tā un izvēlēsimies vispirms vienu no četriem aizklātiem lauciņiem Vēsma, kura būs tad jūsu laimīgā krāsa šajā rītā. Lūdzu. Šis un jūsu spēlē piedalīsties ar sarkano spēli. Nu, lūk. Jā, tieši tā atzīmēsim, ka jūs spēlē piedalīsties ar sarkano krāsu. Lūk tā, lai viss skaisti. Ainār, jums ir atlikusi izvēle no trīs aizklātajiem lauciņiem. Lūdzu atklāt, kāda tad būs jūsu laimīgā krāsa šajā rītā. Aha, tas, kas vistuvāk. Un jūs šajā rītā spēlēsiet ar dzelteno krāsu. Dosimies tālāk pie aizklātajiem lauciņiem. Tātad Vēsma, jums ir jāizvēlas viens no pieciem sarkanās krāsas aizklātajiem lauciņiem. Un tur atrodas naudas laimesti no 400 līdz pat 2000 eiro. Esat gatava? Jā. Aiziet. Vēsma spēle uzsāk ar 600 eiro. Skatīsimies vēl, kā spēle atrisināsies. Ainā ar jūsu kārta. Viens no pieciem dzeltenās krāsas aizklātajiem lauciņiem. Lūdzu, arī tas tuvākais. 400 eiro. Spēle vēl nav noslēgusies, jo jums, mīļie spēlētāji, ir visas iespējas esošo laimestu uzlabot ar papildu reizinātājiem. Vēsma skundze, tātad papildu reizinātājs un 600 eiro šajā rītā. Nepārvēršas, paliek nemainīgi. Tas nozīmē, ka es jau jūs varam apsveikt ar iegūto laimestu 600 eiro. Bet paskatīsimies, kā tad mums spēle atrisināsies. Ainār, 400 eiro šobrīd. Ir visas iespējas tos sareizināt. Bet šajā rītā arī jūsu laimests paliek nemainīgs un nekā Vēsma. Pagaidījāt, kamēr Ainārs izdara savu gājienu un kļuvāt par spēles uzvarētāju. Bet mēs šobrīd, Ainār, jūs apsveiksim ar iegūto laimestu 400 eiro. Paldies jums par spēli. Apsveicam ar otro vietu un droši varat doties atpakaļ pie savas komandas un paziņot, ka sarkanās komandas bankā tiek ieskaitīti 300 eiro. Vēsma, tiešām ļoti ieturēti. Bet nu tad jāuzdod vēl kāds jautājums. Jā. 600 eiro vai lielais fināls? Fināls. Fināls. Brīnišķīgi. Mēs tiekamies jau mazliet tuvāk raidījuma beigām. Vēsma ar jums. Turēsim noteikti īkšķus, bet tikmēr dodaties atpakaļ pie savas komandas, jo dzeltenās komandas bankā tiek pieskaitīti 400 eiro. Paldies jums par spēli. Lūdzu. Jā, kā jau es minēju par Vēsmas kundzi, mēs īkšķus noteikti turēsim vēl mazliet tuvāk arī raidījuma beigām, bet šobrīd turam īkšķus par visiem tiem, kuriem ir kaut vien iegādāta biļete uz šīs nedēļas izlozi. Turpinām ar Lototronu un sagaidām jau nākamās 10 bumbiņas. Turpinām ar otro kārtu no 11. Līdz 20. Bumbiņai un 11. Skaitlis. 71. 71. Dargie draugi, vai jūs zinājāt, ka arī jūs varat būt katrs pats sava miljona kalējs? 54. Jā. Mēs šeit studijā runājam par super bingo momentiem, bet varam arī parunāt par 29 lieliskiem miljonu momentiem. Un jūs jau zināt, ka Latvijas Loto piedāvā arī jums piedalīties 70 lielajā Eiropas skaita loterijā Euro Jackpot, kur minimālais uzkrājums ir 10 miljoni, tas ir šobrīd, jo pirms divām dienām, 74. piekdienas vakaros un otrdienas vakaros notiek Euro Jackpot skaitļu loterijas izlozes. 22. Iedomājieties, tepat mums kaimiņos, Lietuvā, kāds spēlētājs atminēja 34. Šo te skaitļu kombināciju 5 plus 2,
un laimēja, un tagad ieklausieties. 55. 80 miljonus, 982 tūkstošus, 878 eiro. 42. Un 60 eiro centus. Jā, šādas te super veiksmīgas lietas 14. Notiek arī pie mums šeit Latvijā un notiek arī Lietuvā. Tātad otrā kārta tikmēr ir noslēgusies un šobrīd ir atminēti 12 skaitļi super bingo. Noslēdzoties pirmajai auditorijas spēlē, mēs esam noskaidrojuši šī rīta pirmo zināmo finālistu. Nu, skatīsimies, vai medus spēles izskaņā mums būs zināms vēl viens šī rīta finālists. Bet pirms medus spēles, protams, medus spēles atlase. Liekas noskaidrot, kuri četri dalībnieki mums pievienosies. Jā, viens kārtas numurs un četri dalībnieki. Pa vienu no katras komandas. Kurš grib doties uz medus spēles atlasi un mēģināt uzspēlēt medus spēli? Visa uzmanība izlozes raukam un es aicinu mums pievienoties visus dalībniekus, kuriem šajā rītā ir izlozēts kārtas numurs. Un kā pirmais savu izvēli veiks lielā komandas dalībnieks Uno Rauziņš no Jelgavas. Uno ikdienā nodarbojas ar galvniecību, bet toties super bingo gan spēlē, gan arī skatās katru nedēļu. Šodien plāno laimēt lielo laimestu, par to viņš sarumentos mašīnu, bet Uno pie mums tak ir iespēja laimēt jaunu mašīnu. Šobrīd Uno jāuzspēlē medus spēles atlase. Jā. Viens no četriem lauciņiem lūdzu. Un 300 eiro šajā rītā jau ir laimēt, ar to arī apsveicam. Tiešām turēsim īkšs, lai izdodas arī to lielo laimēt sapņu māju. Un lielā komandas bankā tiek pieskaitīts 100 eiro. Mēs turpinām un sagaidām dzeltenās komandas dalībnieku. Un lūk arī nāk dzeltenās komandas spēlētājs Jānis Sekačs no Iecavas. Par sevi viņš saka, ka viņš ir seniors, kurš katru nedēļu skatās un spēlē super bingo studijā jau ir bijis. Trīs reizes un brīvajā laikā patīk paceļot, sēņot, ogot, dārs un jubilejas svinēt. Jā, brīnišķīgi, jūs tāds ļoti aizņemts cilvēks ar daudz Tieši dažādiem hobijiem. Tieši tā. Es jūtu, ka jūs jau esat noskatījis vienu no trīs aizklātajiem lauciņiem. Ilgāk jūs nemocīšu lūdzu. Varam vaļā. Un Jāni, jūs kļūstat par medus spēles pirmo spēlētāju. Aicināšu jūs doties, gatavoties spēlei. Lūdzu, noskaidrosim kādu laimas šajā rītā. Tad Jānis sev sarūpēs, bet mēs sagaidām jau nākamo dalībnieku. Un tas ir sarkanās komandas spēlētājs. Bitenieks no Ventspils novada Artūrs Graudiņš, kurš arī skatās spēlē super bingo katru nedēļu. Studijā jau ir bijis trīs reizes. Par iemātu iegūto laimestu dosies ceļojumā kopā ar ģimeni. Bet brīvajā brīdī patīk medības, nu un protams, super bingo. Stāstiet, kā tad līdz šim ir veicies, esot pie mums studijā? Es ceļojumā bijis. Rudens spēlē uz Maldīvu salām. Brīnišķīgi. Viss ģimene aizbrauc. Un tagad tas nākamā ceļojuma gala mērķis varētu būt? Arī kaut kur uz to pusi. Atkarīgs noteikti no laimes, vai ne? Varam vaļā skatāmies. Artūr, šajā rītā 400 eiro. Es domāju, tāds starta kapitāls labam ceļojumam noteikti ir nodrošināts. Sarkanās komandas bankā Artūrs ar savu laimestu pieskaita 200 eiro. Arī zaļās komandas spēlētājam Edgaram Kalniņam no Olainas novada patīk ceļot. Un šīs dienas plāns ir tāds, ka par iegūto naudas laimestu vēlētos aizbraukt uz Barcelonu. Un ziniet, kas ir interesanti. Edgars ir studijā, bet uz jautājumu, cik bieži spēlē super bingo. Edgars atbild, nespēlēju. Tā, Edgar, pagaidiet. Kā var nokļūt super bingo studijā, nespēlējot super bingo? Nu, sievasmāte. Aha. Jā, un sievasmātē bija šodien skola. Jāmācās un tad atsūtīja mani. Tā atbildība tā ļoti liela šajā brīdī. Nu, tomēr sievasmāte. Nu, jau ir jau. Nu, protams, ka ir jau pirmajā brīdī jau bija. Ceļojumā uz Barcelonu būs jādodas kopā ar sievasmāti. Nu, jau acīm redzot. Nu, skaidrs ir viens. Nekas nav skaidrs, jo jūs kļūstat, lūdzu, Edgar, atklājiet par medus spēles otro spēlētāju, kas nozīmē, ka jūsu un jūsu sievasmātes laimēts vēl nav zināms, bet to mēs jau tūlīt pat noskaidrosim. Jūs varat doties gatavoties un jau pēc pavisam īsa brīža mēs tiekamies pie medus spēles iekārtas.
Jāņa, dzeltenās komandas biedri tur īkšus par savu spēlētāju. Noteikti zaļā komanda toreiz īkšus arī par Edgaru, bet noteikti mainieki jūs par savējiem arī mājās skatoties raidījumu Super Bingo turat īkšus. Edgar, man jāstāst spēles noteikumu, ņemot vērā, ka tu nespēlē Super Bingo. Skatos. Tātad noteikumu zinā, visi kārtībā. Kāds ir lielākais laimes madas spēlē? 4000. Reiz 3. 12 tūkstāji. Jā, viss kārtībā. Jāni, jūs spēli uzsāksiet. Pirmais gājiens ir jūsu. Viena no 40 aizklātajām šūniņām. Aiziet, sākam spēli. Aha, un spēli mēs sākam ar 200 eiro. Tātad šūniņām laimasti sākas no 150 līdz minātajiem 4000. Tāda šūniņas ir 3. Edgar, pirmais gājiens. 400. Jāni, atverot pirmo summu, teicāt tikai, bet vēl ir iespēja uzlabot. Vesel divi gājieni priekšā aiziet. Kādu naudas summu pieskaitīsiet 200? 400 eiro, tātad šobrīd laimas apaļa 600. Izmantojam otro, Edgar varam vaļā un 450, tātad pēc diviem gājieniem 850 eiro. Jāni, jums palicis vēl viens gājiens, un te laikam ir vietā atgādināt, ka es trīs šūniņām atrodas naudas laimes 4000 eiro. Jāni, jums jāatrod vienu no tām. Atvērāt 700, tātad Jāni, jūsu laimes šajā rītā 1300 eiro. Tā Edgaram vēl viens gājiens ir, šobrīd kontā 850 eiro, atgādinu, ja, tad laimes no 150 līdz 4000, nu te var būt visādi, gan pirmā, otrā vieta, gan arī nešķirts var vēl būt, un plus 650. Izskatās, ka uzvara ir izcīnīta ar laimestu 1500 eiro. Nu, līdzīga spēle, jāsaka, līdzīgi, Jāni, vai ne? Bet jūs mēs sveicam ar iegūto otro vietu, laimētiem 1300 eiro. Paldies par spēli! Un saviem komandas biedriem un līdzitējiem jūs varat aiziet un paziņot, ka komandas bankā tiek pieskaitīti 300 eiro. Droši doties atkārtie komandas, paldies jums! Šobrīd, Edgar, neatkarīgi no tava lēmuma, nauda vai fināls. Zaļās komandas bankā jau ir ieskaitīti 400 eiro. Ar to viss ir kārtībā. Un tagad tas lielais jautājums, uz kuru droši vien, ka ir nepieciešams laiks, lai sniegtu... Nē, nevajag. Tātad? Fināls. Otrais finālis mums ir noskaidrots, lai veids lielajā finālā. Skatīsimies, kādu notikumu turpinājumā varētu doties pat pakaļ pie savas komandas. Un tad skatīsimies. Kas vēl? Pie kādiem Super Bingo momentiem tiks vairāki mūsu spēlētāji, bet šobrīd ir īstais laiks Kristai paziņot, cik tad ir iekrājusi katra komanda savas komandas bankā. Jā, ar man tieši tā šobrīd ir laiks ielūkoties, kāda tad situācija ir komandu bankās. Un dzeltenā komanda jums šobrīd komandu bankā ir uzkrāti 900 eiro. Tiesa gan zaļā komanda ar 800 eiro jau min turpat vienu uz papēžiem. Sarkanās komandas bankā šobrīd 700 eiro, nu un lielā komanda. Saņemamies jums šobrīd 400 eiro, bet tiesa gan pēc mūsu un nākamās auditorijas atlases spēles situācija komandu bankās pilnīgi noteikti mainīsies. Paldies, Kristai! Un tagad mēs kopā, Krista, izlozēsim četrus dalībniekus, kuri ir iesūtījuši nedēļas laikā nepieciešamu biļešu komplektu vai darījuši to paši, sūtījuši pa pastu uz Rīga Meistara iela 19 uz Latvijas Loto centrālo biroju vai kādā no Latvijas Loto tirdzniecības vietām ir iemetuši komplektu kastītē vai arī to darījuši spēlējot i-loto. Arī tāda iespēja jums ir. 12133 biļešu komplekti ir saņemti šīs dienas izlozē. Un tā tad aiziet. Todēļ pat mēs paziņojam četrus dalībniekus. Un nākamajā nedēļā pie mums gaidīsim, ierodamies. Un nākamajā nedēļā pie mums viesosies Adrians Alenčiks no Rīgas. Ko, turpināsim izlozi un tūlīt paziņosim vēl vienu spēlētāju. Tas ir Kaspars Romanovskis, kurš pēc vienas nedēļas viesosies Super Bingo studijā. Tātad tūdaļ pat izlozējam vēl vienu veiksminieku. Šī komplekta īpašnieci Ēriku Ulmi no Cēsīm. Un šajā izlozē mēs noskaidrosim vēl vienu komplekta īpašnieku.
Un tas ir Andris Kalniņš no Rīgas un arī Andrim pēc vienas nedēļas jāierodas šeit Super Bingo studijā. Es ieteiktu katram no jums, kurš ir iesūtījis kaut vai vienu nepieciešamo biļešu komplektu, turpināt skatīties raidījumu, jo šāda te izloze notiks vēl vienu reizi un vēl četras dalībnieks. Mēs paziņosim raidījumu turpinājumā, kas notiks pēc reklāmas pauzes. Esam atpakaļ Super Bingo studijā un nu ir laiks parunāt par labajiem darbiem, jo Latvijas Loto piedāvā arī loterijas ar noteiktu sabiedriskā labuma mērķi. Mēs esam pārliecināti, ka jūs zināt, bet vēlreiz atgādinām, ka tās ir simtgades loterija, sporta loterija un izloze sporto visi. Un kārtējo reizi mēs gribam pateikt lielu paldies katram no spēlētājiem, kuri ir iecienījuši piedalīties gan momentu loterijā sporta loterija, gan izlozē sporto visi, jo tieši pateicoties jums katru nedēļu ir iespējams 5000 eiro liels finansējums kādai no Latvijas skolām, kuras piedalās Latvijas Olimpiskās komitejas projektā Sporto visa klase. Un šajā nedēļā Sporto visi izlozē ar 500 eiro lielu laimestu mēs sveicam divus laimētājus. Un ar 500 eiro laimestu šajā nedēļā sveicam Regīnu Zivtiņu un Ievu Beberi. Un, mīļie draugi, joprojām pilnīgi jebkurš punkts Latvijas kartē, kuri jums ir iespēja atzīmēt sporto visi biļetē, var kļūt veiksmīgs. Tieši tā, ne tikai jums, bet arī vistuvāk esošajai skolai, kas piedalās projektā Sporto visa klase. Šoreiz Sporto visi lielās izlozes laimīgajā biļetē norādītās geogrāfiskās koordinātas atrodas Vārmes pagastā, Kuldīgas novadā. Galvenajam laimestam tuvākā skola projekta Sporto visa klase dalībniece ir Lībagu sākumskola, un arī šī skola saņem 5000 eiro sporta dzīves uzlabošanai. Aiziet, turpinām ar simtgades loterijas papildspēles izlozi, un pēc šīs izlozes noteikumiem jūs jau zināt, ka ik pēc divām nedēļām pie mums klātienē tie, kas izlozēti četri dalībnieki, kuri savā starpā, mīļās dāmas, arī jūs šajā rītā sadalīsiet 15000 eiro ar pirmo kārtas numuru. Šīs dienas izlozē tika izlozēta Mārija Mališova no Jūrmalas, bet viņu studijā šajā rītā pārstāv Iluta Labs. Iluta, labrīt! Labrīt! Kā jūtaties? Satraukums. Kāpēc? Televīzijā vieglāk liekas. Otrais kārtas numurs Zeltītei Rutkai no Rīgas. Zeltīte, labrīt! Labrīt! Kā jums ar to satraukumu? Nu, drusciņi ir. Trešais kārtas numurs Džesijai Olekšai no Gulbens. Džesija, labrīt! Zeltīte. Es jau studijā bijusi? Esmu. Kā gāja? Labi gāja. Tev trešais kārtas numurs un Gonta Pārma no Rīgas. Labrīt! Labrīt! Kādas jums sajūtas? Labas! Pagājušajā nedēļā skatījāties, kā mēs nosaucam jūs? Kādas sajūtas mājās bija? Priecīgas. Ai, superīgi. Sākam, Iluta, pirmais gājiens. Un ņemšu sirdi. Un sākam ar apaļiem 1000 eiro. Sākums ir labs. Zeltīte. Es ņemšu bumbieri. Lai notiek. Oi, divreiz vērtīgāks bumbieris. 2000 eiro. Džesija. Es ņemšu stundeni. Aha, varam vaļā. Un arī 1000 ir. Un pagaidām plus mīnus līdzīgi. Un Gunta. Es ņemšu. Burāšana. Un burāšana 1000. Labi, pagaidām pēc pirmās kārtas vadībā ir izvirzījusies Zeltīte ar 2000 eiro. Pārējām spēlētājām ir par 1000. Ilut, nākamais gājiens. Līgo vainaks. Un pieskaitam 2000. Tātad vadību pārņem Iluta 3000 šajā brīdī. Zeltīte. Un tad es ņemšu grilu. Lai notiek tā. Labi, divas līderes ar 3000. Džesija. Es ņemšu vardi. Un varde ir 1000 eiro vērta. Liekam klāt savu kārtas numuru un Gunta. Nu, es ņemšu čības. Un čības 1000. Tā, ļoti līdzīgi. Jūs redzat, 3000, 3000, 2000, 2000, 4 dalībnieces uz spēles vēl ir 5000 eiro. Aiziet. Krāsu palete. Un jūsu laimas šajā rītā, Marijas laimas šajā rītā, 4000 eiro stādu laimas. Tu cerējāt vai domājat, ka būs vairāk vai mazāk? Mazāk. Esam iepriecinājuši jūs, patiesībā jūs pati un arī Mariju. Dodamies tālāk, Zeltīte. Ņemšu šahu. Un pie 3000 tiek pieskaitīts 1000, arī jūsu laimas ir 4000.
Neko neprognozēju. Es nezinu, kā laimesti ir sadalīti. Džesija, tagad tavs gājiens. Tev laimesti ir 2000, un tagad torte vai lietus ar slietus vai svar torte. Divi simboli ir palikuši, kuru lai izvēlās. Iespējams, viens ir vērtīgāks nekā otrs. Es ņemšu lietusargu. Un 1000 eiro. 3000, nu ļoti līdzīgi būs laimes sadalīt, un Gunta redziet torte apaļu 2000 vērtībā mūsu raidījumā ir, un jūsu laimes 4000 eiro. Nu, manuprāt, ka viens no līdzīgākajiem sadalījumiem, kāds ir bijis mūsu 100 Latvijas papildspēles izlozē, tātad 3 dalībniecēm pa 4000, Džesija 3000. Izdevās pārspēt? Jā. Pārspēja! Lieliski! Mīļš, paldies jums par dalību, apsveicam ar iegūtajiem laimestiem, bet tagad gan, draugi, ja jūs esat ņēmuši piemēru no šīm burvīgajām dāmām un kādu no savām nelaimējušajām 100 gadus momentu loterijas biļetēm, uz šo izlozi esat piereģistrējuši papildspēlē Latvijas Loto mājaslapā sadaļā 100 gada, pilnīgi iespējams sēdēties tuvāk televizora ekrānam. Tūdaļ pat mēs nosauksim jūsu vārdu un uzvārdu. Un tātad 19. oktobrī studijā papildspēlē gaidīsim Nauri Vilciņu un Ilzi Princi. Bet šobrīd mēs turpināsim raidījumu, tā kā aicinām jūs atkal paņemt rokās savus kvītus, kas iegādāts šo izlozi, jo sagaidīsim jau nākamās 10 bumbiņas lototronā. Dodamies tālāk. Tātad atgādini, ka šīs izlozes robežu bumbiņa ir 41. 65. Līdz tai vēl ir 20 bumbiņas. Tagad mēs esam trešajā kārtā. Ir divi līderi ar 13 atminētiem skaitļiem. 69. Un es iepriekšējā izlozes kārtā sāku stāstīt par to, ka 15. Un šie dažādie varianti ir, kā jūs varat piedalīties super bingo gan ar saviem izvēlētajiem skaitļiem. Katrai savus varat izvēlēties vai ar savu iemīļoto 20 skaitļu kombināciju. 57. Ātra spēle vai daļai ātra spēle vienā kvītē ar 1, 2, 3, 4 vai 5 variantiem. 9. Kāda nozīme ir variantu skaitam? Tādējādi jūs varat palielināt 40. Nu, tīri teorētiski. Protams, nokļūt Super Bingo studijā, jo 27. Ja jūs spēlēt Super Bingo ar vienu skaitli, tad ailītē pie TV izlozes cipariem 63. Jums ir viena četriciparu skaitļu kombinācija. Un, nu, attiecīgi, jo vairāk variantu 53. Jo šo te četriciparu skaitļu amplitūdu jūs varat palielināt līdz pat 8, ja spēlējat ar visiem 5 variantiem. 73. Pie TV izlozes cipariem mēs nokļūsim tuvāk raidījuma beigām, bet šobrīd trešo kārtu noslēdzot, opā, mums ir viens līderis ar 16 atminētiem skaitļiem. Un tātad, kā jau Kristi minēja, situācija komandu bankā noteikti mainīsies arī pēc pēdējās atlases spēles un arī pēc bingo spēles, kura komandu vēl pieskaitīs pateicoties saviem veiksmīgajiem izlozētajiem spēlētājiem pēc mirklīša. Redzēsim, tagad gan aiziet, sākam vai turpinām ar nākamo atlasi. Jā, un izlozēsim no katras komandas vienu dalībnieku, kurš tad pievienosies bingo spēles atlasē. Un tātad pie mums aicinām dalībniekus ar kārtas numuru 3. Sākam atlasi uz bingo spēli. Lielā komandas dalībniece Sarmīte Rantiņa Kalniņa no Smiltenes novada. Sarmīte ir grāmatvede, kurai ļoti patīk sēņot, kā arī labprāt nodarbojas ar dažādu marinējumu ziemas krājumiem gatavošanai. Un Super Bingo studijā Sarmīte ir pirmo reizi. Šeit ir divas iespējas uzspēlēt bingo spēli un divas iespējas tikt pie naudas laimestiem. Nu, mēģiniet trāpīt uz bingo spēli. Trāpījās! Kā otrā dalībniece, Sarmīte, apsveic jūs! Pēc mirklīša tiksimies jau pie spēles iekārtas, bet tikmēr mēs esam gatavi sagaidīt jau dzeltenās komandas dalībnieku. Un tas ir Ainārs Osokins no Jelgavas. Ainārs saka, ka viņa sapnis būtu laimēt automašīnu. Savukārt iecienītākais hobijs arī Aināram ir sēņošana. Viņa mīļākā pilsēta no skaidrs Jelgava. Apsveic ar ierašanu Super Bingo studijā. Paldies! Sajūtas labas? Jā. Mašīnu gribat? Gribu. Sākam soli pa solītim. Un arī jums novēlu mašīnu nākamajā reizē. Paldies. Šajā reizē tie ir 300 eiro un dzeltenās komandas bankā vēl 100 eiro klāt. Sagaidām jau tad attiecīgi nākamās komandas dalībnieci, kura būs sarkanās komandas spēlētāji. Tieši tā, un tā ir Marta Ķezbere no Aizkraukles. Marta brīvajā laikā labprāt spēlē volejbolu, arī sēņo un darbojas pa dārzu. Šorīt studijā ir pirmo reizi, un kā izrādās, uz Martas vārdu komplektu ir iesūtījusi mamma. Tas bija pārsteigums? Jā, nezināju. Ir palikuši divi žetoni, vienā 400 eiro naudas laimes, otru būs iespēja uzspēlēt bingo spēli.
Ķeriem. Jā. Kļūsti par bingo spēles pirmo dalībnieci. Divas spēlētājas mums ir noskaidrotas. Un tagad ar aplausiem sagaidīsim arī zaļās komandas spēlētāju, kur šo mēs zinām, iegūs laimestu 400 eiro. Sagaidām zaļās komandas dalībnieku Kalner Kāsik no Cēsīm. Kalner ir uzņēmējs, kurš arī aizraujas ar sēņošanu. Vēl viņam patīk ceļošana un viņa mīļākā pilsēta ir Liepāja. Vai jūs klausījāties izlozi tur aiz lielā ekrāna? Ko jau spēlētājs ir izlozējis un kas jums paliek? Nu, kaut kas paliek. Nemieciet. 400 eiro. Trikt, jā. Jā. Lūdzu. Apsveicu un varat atgriezties pie savas komandas. Zaļās komandas bankā tātad ieskaitām 200 eiro. Un tagad noskaidrosim, kā abām dāmām veiksies jau spēlējot bingo spēli. Esam gatavi bingo spēlē. Jūs arī varat tīri tā teorētiski uzspēlēt bingo spēli mājās pie TV ekrāniem. Nu, kuru no lauciņiem jūs vērt vaļā un kā jūs domājat, kuros četros lauciņos ir apslēpti bingo simboli? Labi, Marta, pirmais gājiens. Un spēle tiek uzsākta ar 800 eiro. Lūdzu, Sarmītes, Mirklis ir klāt. Pirmais jūsu gājiens. O. Un tiek spēle jums uzsāka ar 2000 eiro. Ļoti, ļoti labi. Labi? Es saku ļoti, ļoti labi, vai ne? Tagad tā kā viss ir vienkārši. Matemātika būs ļoti vienkārši. Ja būs lauciņš ar eiro laimestu, skaitam klāt pie 800. Ja būs viens no četriem vēl neatklātajiem bingo simboliem, tad vēl spēle turpināsies un būs kāds no žetoniem bingo spēlē jāizvēlas. Tā kā varianti ir apdomā kārtīgi un ver vaļā. Bingo! O, bingo! Viens bingo ir atrasts. Jā, redzēt, Armandam tur viss ļoti vienkārši, bet spēlētājiem tad ir jāizdara tās izvēles. Sarmīt tieši tāpat kā jums. Otrais gājiens un... 2000 tiek pieskaitīti 850 eiro, attiecīgi jūsu laimests 2850 eiro. Bet... Nu, līdz pirmajai vietai netiksim, bet iespēja uzlabot rezultātu. Izklausās tāpatās labi. Ļoti labi izklausās, un tu izvēlies šo žetonu, kurā ir iespēja 800 reizo eiro pieskaitīt 1000. Tātad 1000, 800. Manuprāt, ka pirmajai reizei diezgan labs laimes. Paldies mammai, ka iesūtīja nepieciešamu biļešu komplektu. Paldies tev par spēli. Tiekamies. Tā var doties pie komandas un komanda plus 300 jūsu bankā. Sarmīt, priekš pirmās reizes 2850 eiro būs gana vai teiksiet paldies un iesiet uz finālu? Nē, ņemšu naudu. Paldies jums par spēli, lai veicas arī turpmāk. Tagad jau tā taciņa super bingo studija, tu zināma, ne? Bet nu gan varat doties atpakaļ paldies. Pie savas komandas. Sveikt viņus ar to, ka komandas bankā tiek pieskaitīti 400 eiro. Nu, brīnišķīgi! Paldies par spēli, bet nu gan ir pienācis laiks izlozēt vēl četrus dalībniekus, kuri tad viesosies pie mums raidījumā pēc vienas nedēļas. Un šo darbiņu, kā jau ierasts, darīsim mēs ap divu kopā ar Armandu. Un te nu vēlreiz kārtējies lūgums, atgādinājums visiem, kur iesūt nepieciešami biļešu komplektu uz kādu no nedēļas izlozēm. Un, ja jūs zināt, ka nevarēsiet ierasties šeit klātienē, tad liels lūgums savu nepieciešamo biļešu komplektu sūtīt jau uz kādu no citām izlozēm. Izlozes notiek pie mums katru nedēļu. Tieši tā, un ķeramies klāt izlozei. Tātad šobrīd iespējams, ka skaļās ovācijās un gavilēs mājās pie televizora ekrānos sauc Daina Kreitsberga, jo tieši viņas iesūtīto komplektu nu pat izlozējām. Nu, tad tādas pašas emocijas sagaidām, ka mājās būs Ilzei Gleglu no Melnsila. Jā, patiesībā tas personīgi man ir tāds ļoti iemīļots jautājums noskaidrot, kādas tiešām bija šīs te emocijas izdzirdot savu vārdu un uzvārdu. Un es ceru, ka man kolēģis šo jautājumu pēc vienas nedēļas pajautās arī Maigai Vitauskai, no kurienes Maiga pie mums ieradīsies. Noteikti noskaidrosim. Un tad arī vēl viens dalībnieks, kuru sveiksim studijā nākamajā nedēļā. Un tad jūs lozēsiet, kurā komandā jūs spēlēsiet, kāds jums būs auditorijas kārtas numurs.
Un nākamnedēļa studijā nocēsim, gaidīsim Valiju Zevjakinu. Apsveicam! Tieši tā mēs apsveicam visus izlozētos dalībniekus, bet šobrīd gan atkal aicināsim jūs paņemt savas kvītis, ja vien tās ir iegādātas uz šīs nedēļas izlozi, kādu rakstām piedarumu, un mēs turpinām Lototrona izlozi un jau nākamās izlozes bumbiņas. Un šī ir noslēdzošā kārta. Nu, skatīsimies, vai būs nepieciešamas 26. Vēl 10 bumbiņas līdz 41. Robežu bumbiņai vai kā savādāk. Tagad neskrienam 72. Notikumiem pa priekšu. Skaitli 72. Mums ir viens līderis ar 16 skaitļiem atminētiem. 37. Un viens līderis ar 17. Nu, jau ar 16 ir 6 līderi. Tātad 17 skaitļi ir atminēti, 3 vēl precīzi skaitļi. 23. Līdz lielajiem superbingo uzkrājumam vairāk nekā 4 miljoni, 252 tūkstošu spēles. 35. Un, protams, arī šis te lielais sapņu laimests privāta māja. 33. Ja vien laimētāja kvītī tajā izlozē, kad tiks... Divi. Atminēti 20 skaitļi būs atzīme arī par džokeri un džokeri 7. 13. Apsveicam vienu pirmo dalībnieku, kurš iegūs laimestu par pirmo rāmi, jo projām esam spēlē viens līderis 18 atminēti skaitļi. 17. Un tagad 40. Bumbiņa mums visu pateiks, vai joprojām esam spēlē par superbingo. 6. Vai izloze turpināsim par bingo laimestu. Un šajā 31. Reizē izlozi turpināsim, lai noskaidrotu, kurš no jums pirmais atminēs 20 skaitļus un saņems laimestu par bingo. 4. Vistuvāk šim laimestam šobrīd ir viens dalībnieks ar 19 atminētiem skaitļiem un 20. Tam pievienojās vēl divi. Šobrīd trīs līderi ar 19 atminētiem skaitļiem. Bingo bumbiņai 48. Kā jūs zināt, robežu bumbiņas nav. Gaidam 45. Bumbiņu un skaitlis ir 43. Bet savukārt līdz 45. Izlozētajai bumbiņai vienmēr tiek izlozēti un izmaksāti laimesti par centru un par rāmi. Šajā izlozē pie laimesta par centru tiek 2410 spēlētāji. 10. Savukārt laimestu par rāmi saņems viens dalībnieks, kuram būs laimests par pirmo rāmi. 21. 20 pretendenti uz bingo laimestu un... 58. Pieizlozētā skaitļa 58. Apsveicam divus spēlētājus, kuri saņem laimestu par bingo šajā izlozē. Atkal esam atgriezušies Superbingo studijā. Cerams, ka jūs esat atpakaļ pie saviem TV ekrāniem. Mēs turpinām ar papildu spēli. Superbingo 4 limuzīni. Šīs papildu spēles ietvaros norisināsies vēl viena fināla izloze. Un attiecīgi tajā viens finālists laimēs šīs papildu spēles galveno laimestu, automašīnu Audi A4, bet pārējie 6 naudas laimestus 1500 eiro. Jā, trīs automašīnas Audi A4 jau ir atraduši savus laimīgos papildu spēles īpašniekus. Un, dārgie draugi, noslēdzošais fināls šai papildspēlē risināsies 9. novembrī. Tā kā jums vēl ir iespēja pretendēt gan uz naudas laimestu, gan uz 4. auto Audi A4. Bet šobrīd gan mēs esam gatavi paziņot jau kārtējos iknedēļas izlozes rezultātus. Šonedēļ papildspēles izlozē ir piereģistrētas 3911 kvītis. 1000 eiro naudas laimestus laimē Mairis Matisons un Edgars Priževojts. Savukārt vietu pēdējā fināla izlozē iegūst Aldis Zariņš. Mūsu mājaslapā latloto.lv jūs kā vienmēr varat iepazīties gan ar pilniem papildspēļu noteikumiem, gan arī reģistrēt savu dalību. Bet nu gan mēs turpinām, ir laiks fināla atlasei. Lielais fināls gandrīz var sākties, jo, lai mēs izspēlētu fināla spēli, ir nepieciešami 4 finālisti. Šobrīd mums ir zināmi šeit divi auditorijas spēļu uzvarētāji, apsveic ar nokļūšanu finālā, un tūdaļ pat uz 3. un 4. fināla vietu varēs pretendēt, un uz to dosies kāds no jums, kurš šī raidījuma laikā, kura numuriņš netika izlozēts. Nu, redziet, tādi lūk labi spēles noteikumi, tā kā līdz pat pēdējiem jums ir cerība. Es jau gatava sākt izlozi, kamēr tu vēl tiks ātri un stāti, bet tieši tā cerība ir. Veiksmē arī jābūt un finālistu rindām šajā rītā pievienojas dzeltenās komandas. Jā, dalībnieks ar kārtas numuru 4. Gints Eglītis no Salaspils. Gintam patīk orientēšanās sports, kā arī garāki pārgājieni. Gints dejo arī tautas dejas.
Nu, un tādēļ pat noskaidrosim, no kuras komandas, kurš auditorijas kārtas numura īpašnieks kļūs par ceturto. Un ziniet, laikam ceturtajam finālā no vienas puses ir būt diezgan vienkārši, jo jums nebūs izvēles tiesības. Visu, ko trīs kolēģi būs atstājuši, tas arī būs jūsu laimes. Tieši tā, nekad nevar zināt, kas ir vieglāk paļauties uz to, ko kolēģi, pretinieki, biedri ir atstājuši vai veikt pašam tās izvēles. Noskaidrosim. Šo jautājumu mēs varēsim pajautāt sarkanās komandas dalībniekam ar kārtas numuru 4. Lauris Seļuks no Siguldas. Lauris ir automehāniķis, kurš saka, ka viņam patīk braukt ar visu, kam ir riepas. Bet neizlozētie komandu dalībnieki nebēdājiet. Tūdaļ pat mēs uzzināsim, kā tiek sadalīta komandas banka tieši jūsu starpā un cik tad katrs šajā rītā būs laimējis. Jā, tieši tā, kā jau mēs raidījumu sākumā minējām pie mums, Superbingo studijā pie laimestiem tiek pilnīgi visi dalībnieki, arī tie, kur nepiedalījās nevienā no auditorijas spēlēm, jo tieši starp viņiem tiek sadalīta komandu banka. Lielā komanda jūsu bankā ir uzkrāti 800 eiro, tie tiek dalīti trīs daļās, attiecīgi katram 267 eiro. Dodamies tālāk pie dzeltenās komandas, jūsu komandas bankā 1000 eiro tiek dalīti uz pusēm, attiecīgi katram 500 eiro. Sarkanā komanda. Jūsu komandu bankā situācija identiska 1000 eiro un arī šī naudas summa tiek dalīta divās vienādās daļās, katrai no jums dāmas 500 eiro. Un zaļā komanda arī jūsu bankā ir 1000 eiro, bet šī naudas summa tiek dalīta uz trīs, attiecīgi katram 333 eiro. Nu lūk, komandu bankas arī esam sadalījuši un šeit studijā pilnīgi noteikti mēs esam gatavi lielajam finālam. Pirmais oktobra fināls Superbingo studijā ir klāt, un lūk arī četri laimīgie finālisti, kuri tūdaļ pat savā starpā noskaidros, kurš tikai draugi viens no jums dosies pie lielā laimes rata, lai to iegriestu, un tad arī skatīsimies, kāds būs šīs dienas Superbingo moments pie lielā laimes rata. Vēsma jums pirmā roka pirmajā fināla līmenī, viens no četriem žetoniem, un šajā rītā laimēti 500 eiro. Paldies par viesošanos studijā, bija pirmā reize, būs arī kāds cits. Reizi. Tiekamies. Atā. Un tagad kungi vispār bez stresa. Lūdzu, Edgar, vienalga, pilnīgi vienalga, kurš Gintam un Laurim, kā jau minējām, vispār bez izvēles tiesībām. Ko tagad atstās attiecīgi rindas kārtībā Edgars Gints, tas arī būs Laurim. Tātad. Finālu finālā jau esi nokļūs. Tā. Gint, nu vai nu tūkstotis, vai nu... Ņemsim ideju. Labi. Lauri, šajā rītā... Tavi kolēģi tev atstāja labas 1000 eiro. Paldies! Un tagad, Gint, redziet, no jums nekas vairs nav atkarīgs. Visu uzmanību Edgaram. Divas iespējas ir palikušas. Vienā 2500 un vienā iespēja griezt lielo laimes ratu neatkarīgi no tavas izvēles. Labi ir tas, ka jau to laimestu summu, no kuras atteicies, būs uzlabojis, vai ne? Tieši tā. Bet laimes ratu gribas iegriezt. Protams, ka gribas, nu. Bet kur ir, es nezinu, uz mums neskaties. Mēs vienkārši ar Gintu stāvēsim un skatīsimies, ko tu Gintam atstās. Nu, tuvāk man. Ir laimes ratas simbols ir atrasts. Gints šajā rītā, nu manuprāt, kad arī fantastisks laimes 2500. Paldies, paldies. Kas to būtu domājis? Bet viss, kas notiek, notiek uz labu, un nekas šajā dzīvē nenotiek tāpat vien. Tā tad bija lēmts. Laikam nopelnī. Brīnišķīgi. Tagad skatīsimies, kas būs laimestā. Aiziet! Edgars laimīgo kvīti iegādājās degvielas uzpildes stacijā Virši A. Melderi, Vallē. Un tieši tur mēs arī nosūtīsim skrīveru saldumu paciņu. Edgars Kalniņš ir nonācis šajā te rītā līdz savam Superbingo momentam. Es vismaz gribu ticēt, ka tā ir. Ir. Ir, vai ne? Baudi vienkārši šo te klāt esamību pie lielā laimes rata Superbingo studijā. Mēs visi tev aplaudējam un uzmodrinam ar aplausiem. Mainieki, turam īkšus! Edgar, griez iekšā! Tā, nu tagad gan es domāju, ka pulss palielinās, sirdsdarbība kļūs straujāka un kā, nu ne, nu šis ir viens no tiem momentiem. Un es domāju, arī daudz no jums mājās ar nepacietību gaida. Uz kura sektora apstāsies lielais laimes rats, uz kuru no laimestiem norādīs dzeltenā bultiņa. Pēc mirklīša mēs to uzzināsim. Un visi kopā šajā rītā. Edgaru sveiksim ar... Vēl nezinu, vēl ne...
O, mums tad višķiņ būs jāuzkavējas. Vai Dievs, arā. Jā! Ir skaidrs tas, ka nekas nav skaidrs vēl. Nu, tieši tā. Bet pēc mikliša mēs uzzināsim, kurš viens no trīs laimestiem, kuri atrodas pārsteiguma lādītais būs. Nu, tagad jā, skaidrs, ka ir atkal tā izvēle. Gluži tāpat kā finālā bija jāizvēlās ceļš līdz lielajiem laimes ratam tātad. 3000 eiro Volkswagen Taigo vai ceļojums no ceļojuma bodas 3000 eiro vērtībā. Trīs iespējas, trīs lādītes. Vari izvēlēties tikai vienu. Un šajā rītā? Volkswagen Taigo. Tiek laimāts parādām visiem. Mainieki, super! Tātad šajā lādītē bija ceļojuma bodas pārsteigums 3000 eiro vērts ceļojums un šeit naudas laimas 3000, bet Edgars gāja vidus ceļu un izvēlās jaunu automašīnu Volkswagen Taigo šajā rītā. Oi. Man tirpas un zosāda un labas sajūtas. Man arī. Jāi noticēt. Zin kā, laikam šobrīd vēl būs grūti noticēt, ja? Bet es domāju, ka tuvākajā laikā, kad ieradīsies autosalonā, saņemsi atslēgas, iesaidīsies mašīnā, mēs tev nobildēsim un to visu Latvijas Loto sociālajos tīklos arī citiem parādīsim, ka ir jātic veiksmei un super bingo moments notiks arī ar jums. Apsveic, Aģer! Paldies! Turpinām un todaļ pat Kristi izlozēs un nosauks tevi izlozēs četrici par kombinācijas. Tā kā ņemam rokā savus kvītis, kas iegādāts šo izlozi un pievēršam uzmanību ailītei TV cipari. Jā, tieši tā, mīļie Superbingo spēlētāji, šobrīd pievēršat īpašu uzmanību savām kvītīm un TV izlozes cipariem, jo noskaidrosim tās veiksmīgās TV ciparu kombinācijas. Pirmā no tām – 7023. Šobrīd mums ir nepietiekams pretendentu skaits, tādēļ turpinam izlozi, noskaidrojam nākamo TV ciparu kombināciju, un tā ir 1644. Turpinām, laiks noskaidrot vēl vienu TV ciparu kombināciju, un lūk, tā ir 1030. Turpinām, noskaidrosim jau nākamo TV izlozes ciparu kombināciju, 5509. Joprojām mums ir nepietiekams pretendentu skaits, mēs turpinām izlozi. Un nākamā izlozētā TV cipara kombinācija – 8208. Ja jūsu kvītī ir sakritus kādu no ekrānā redzamajām kombinācijām, tad aicinām jūs nekavējoties zvanīt pa tālruni 67224906 un reģistrēties. Un pie kādiem laimestiem ir tikuši visi mūsu šīs dienas auditorijas spēļu dalībniekā, vienmēr varat aplūkot laimestu grafikā. Kā arī šobrīd ekrāna grafikā jūs redzat informāciju par pilnīgi visu šodienas laimestu kopsumu. Nu, un tomēr atgādināšu, ka ja jums šķiet, kāda informācija, kāda noteikuma ir palaisti garām, tad ar tiem, kā vienmēr varat iepazīties mūsu mājaslapā www.latloto.lv. Un mūsu mājaslapā arī atradīsiet informāciju un apstiprinājumu tam, ka ja nākamajā nedēļā piedalīsieties skaita loterijā Superbingo, jūs pretendēsiet uz lielu uzkrājumu, kas būs jau sasniedzis 254000 eiro. Un jaunedēļ, draugi, to mēs izspēlēsim līdz 42. robežbumbiņai. Savukārt, ja savās kvītīs būsiet veikuši atzīmi arī par dalību Jokers un Jokers 7, tad jums ir iespēja pretendēt uz savu sapņu māju, kuru uz jums piedarošas zemes uzbūvēs uzņēmums Somu māja. Paldies, ka šo 1. Oktobra raidījumu bijāt kopā ar mums. Es ceru, ka visi kopā piedzīvojām daudz patīkamu Superbingo momentus. Jums ir iespēja arī šīs dienas atlikušajā dienas daļā tos piedzīvot ārpus Superbingo studijas. Bet atceramies, ka šajā nedēļas nogalē tiek svinēta skolotāja diena. Un mēs esam pārliecināti, ka arī jūsu skolotāji ļoti priecāsies, ja šodien nosūtīsiet viņiem kādu apsveikumu. Es nosūtu uz skolotājai Maijai Zaķei sveicienus. Cik tas jauki. Atā! Atā! Yeah.